Ziemeļpurvi ir dabas liegums, kas izveidots liela purvu kompleksa aizsardzībai. Tajā ietilpstošie purvi ir daļa no purvu masīva, kas turpinās Igaunijā. Lai aizsargātu starptautiskas nozīmes mitrājus, 1971. gadā stājās spēkā Ramsāras konvencija. Šobrīd to ir parakstījušas 170 dalību valstis, tā skaitā arī Latvija. 2002. gadā Nigulas dabas liegumu, Sokuninga dabas liegumu un Ziemeļu purvu dabas liegumu apvienoja pārobežu teritorijā. Tagad tā ir Ramsāras vieta. Lai veiksmīgāk varētu aizsargāt šo ekosistēmu, Sokas, Kangaru un Oļas purvs kopā ar Igaunijas teritorijā esošajiem purviem Torga, Sandri un Rongu kopš 2006. gada ir iekļauti pārobežu Ramsāras teritorijā. Šobrīd pasaulē ir tikai 16 šādas pārobežu teritorijas. Eiropas komisijas finansētā Life mitrāja projekta ietvaros Ziemeļpurvā šobrīd tiek veikti mitrāju izpētes, apsaimniekošanas un aizsardzības pasākumi. Tur ir Ramatas lielezers, un Ramatas lielezera iztek milzīgs grāvis, un faktiski darbi, kas ir plānoti, ir kūras aizpros būvu šī grāvja, un arī, protams, arī citās vietās. Aizpros faktiski palīdz saglabāt ūdeni purvā, jo pašreizajā situācijā aizejot uz tātad Ziemeļpurviem un šo ezergrāvu, var redzēt, ka lielām straumēm ātrumā lielā no purva un no ezera tajā pašā laikā izplūst ūdens. Ja? Un faktiski līdz ar to šeit var novērot ievērojumu susināšanas efektu. Ezera līmenis ir pazeminājies, notiek ezera aizaugšana, notiek erozija ezera krastā, faktiski kūdra iekrīt, jā, tā kā tie ir tādi, kā arī mūsu kolēģi no ārzemēm ir atzinuši, ļoti steidzami nepieciešams kaut ko darīt, lai saglabātu šo Ramatas lielzeru un faktiski arī purvu ekosistēmu. Spriežot pēc tā, ko mēs redzējām, purvs ir labā stāvoklī, ar labi attīstītu veģetāciju. Tomēr tur ir izveidots grāvis, kas bija domāts ūdensdzirnavām. Ūdensdzirnavu vairs nav, tāpēc grāvis vairs nav vajadzīgs, jo tam ir negatīva ietekme uz purvu. Mani vairāk uztrauc tas, ka grāvis ir savienots ar ezeru un samazina ezera ūdens līmeni. Tas degradē purvu vairāk nekā pats grāvis. Mans priekšlikums ir aizsprostot grāvi pēc iespējas vairāk, lai ūdens līmenis paceltos un samazinātos erozijas efekts uz mitrājiem. Process aizņems laiku, un es iesaku pēc iespējas ātrāk veikt šo darbu, jo erozija ezerā veic lielus bojājumus, un neviens no tā nav ieguvējis. Esmu priecīgs, ka mums ir iespēja darīt kaut ko lietas labā. Lielais ezergrāvs, viņš faktiski ir vairāk kā 150 gadus sens. Tad precīzi informācija, kurā tad konkrēti gadā viņš ir rakts, mums nav pieejama, bet tātad tas ir sens. Ja? Bet vienalga viņš ir ļoti dziļš, ļoti izmainījis arī tātad visu apkārtējo purvu ekosistēmu. Un vēl ir viens drauds šeit, kas ir kādreiz bijis ietekme, varētu teikt pareizāk, ir ap 2000 gadu ir bijis nopietns ugunsgrēks Oļas purvā. Tas arī viss ietekmē šo ekosistēmu. Ziemeļpurvos liela platība aizņem meži. Un šie meži arī ir ļoti bioloģiski vērtīgi ar ļoti daudz retām sugām, gan sūnām, ķērpiem, piepējiem, tāpat arī bezmugurkaulniekiem. Tā kā vērtības, jā, mēs mēģinām sabalansēt, lai ar saviem apsaimniekošanas pasākumiem negatīvi neietekmētu citus biotopus, vai tie būtu ūdeņu biotopi vai mežu biotopi. Jo vērtīgi ir arī lielie ezeri, kas atrodas purvos, un mazās upītes. Un apsaimniekojot un darot labu vienam biotopam, noteikti nevajadzētu kaut kā negatīvi ietekmēt citus. Gar ezeru grāvi Ziemeļpurvā ir izveidojies diezgan nozīmīgs priežu stāvs. Un jautājums bija, vai priedes ir šai teritorijai tipiskas un raksturīgas un augušas jau pirms ezergrāvja vai pēc ezergrāvja izrakšanas. Un to viegli var noskaidrot, veicot koka stumbra urbumu un saskaitot gadskārtas. Un, kā izrādījās, tikai atsevišķi koki bija senāki par ezergrāvi. Tātad lielākā daļa tā kokaudz, ko mēs redzam tagad gan ap ezeru, gan ap grāvi, ir degradēšanās rezultātā. Ziemeļpurvā tika izpētīti ap 30 kokiem.
Pēc gadsimtām zinātnieki spēj noteikt ne tikai koka vecumu, tās var pastāstīt arī par koka augšanas ātrumu, klimatu un citiem dabas procesiem. Te ir ugunsrētas redzams. Tad šajā gadā tas ir vismaz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gadus atpakaļ. Šī priede ir apdegusi, bet viņa veiksmīgi ir izdzīvojusi un turpinās augt. Bet tā viņa kopumā ir vismaz 100-gadīga priede. Ļoti labi. Un viņa iespējams, ka šeit ir augusi tā kā purva priede, un viņai tas grāvs varētu arī nekaitēt. Lai realizētu šādu apjomīgu projektu, ir nepieciešama ne tikai skrupuloza dabas izpēte, bet arī inženierdarbu plānošana, kurai jāveic sava priekšizpēte. Lai arī šī projekta darbība notiek tikai Latvijas teritorijā, tomēr jebkuras ūdens līmeņa izmaiņas ietekmēs visu ziemeļu purvu. Tāpēc par pētījumiem un plānotajām darbībām tiek informēts arī Igaunijas Nigulas rezervāta pārstāvis Agu Levits. Sadarbība starp Latviju un Igauniju šo pārobežu teritoriju ietvaros sākās jau apmēram pirms 20 gadiem. Bija plāns veidot striktu robežu starp valstīm ar lielu dziļu grāvi. Taču pēc tam sākām komunicēt ar kolēģi Andri Urtānu un diskutējām, vai šāds grāvis purvu vidū vispār ir nepieciešams. Tas bija arī laiks, kad Rietumē Eiropā aktivizējās dažādi šādi purvu apsaimniekošanas projekti, arī Igaunijā. Un es esmu ļoti priecīgs, ka jūsu Mitrāju Life projekts sāka darboties ap šīm atjaunojamajām teritorijām. Un tas pats notiek arī Igaunijā. Es ceru, ka sadarbosimies arī nākotnē, tāpat kā pirms dažiem gadiem, kad veicām monitoringu abās pusēs. Es ceru, ka turpmākajos gados sadarbība būs intensīvāka. Un, protams, mēs arī ļoti rūpīgi sekojam, ko jūs darāt savā pārobežu purvu pusē, jo tas ietekmē arī tās aktivitātes, ko darām mēs. Starpvalstu pieredzes apmaiņai ir ļoti nozīmīga loma mitrāju apsaimniekošanas jautājumos. Šāda pieredzes apmaiņa tiek gūta starptautiskos semināros un konferencēs, kur tiek apspriesti dažādi mitrāju apsaimniekošanas jautājumi. Viena no šādām konferencēm notika Tartu, kur tika runāts par CO2 emisijas un mitrāju tālākas apsaimniekošanas jautājumiem. Šodien mēs redzam, ka Baltijas jūras krasta valstīm Latvijai, Lietuvai, Igaunijai, Vācijai un Polijai ir ļoti daudz kopīgu problēmu, kuras risināt. Un šī konference tad arī deva iespēju apmainīties ar viedokļiem un saprast, kā labāk risināt konkrētus jautājumus. Un konference ir ārkārtīgi būtisks projektam, turpmākajam darbam, turpmākajai sadarbībā, jo šeit bija iespēja satikt kolēģis, no kuriem varētu mācīties. Un arī es domāju, ka galvenais ir tā pieredzes apmaiņa, kontakts un to uzturēšana. Pārobežu sadarbība notiek regulāri. Hidrobiologs Andris Urtāns uzsver, ka šī informācijas apmaiņa palīdz izvairīties pat no kaimiņu pieļautajām kļūdām. Ja nav sadarbība, bieži vien par labo pieredzi mēs dzirdam, bet tā sliktā pieredze viņa tiek nolikta kaut kur pagrabiņā un par viņu klusē. Un mūsu gadījumā, sadarbojoties ar Igauniem, bija pilnīgi pretēji. Igauņi Nigulas purvā ir izveidojuši purvu takas, vairākas novērošanas, skatu torņus. Viss jau ir ļoti jauki, ekskursanti nāk, bet tie retie putni, gārgales, piemēram, viņas to cilvēku klātbūtni neizturēja, viņas klusiņām pārvācās uz Latvijas ezeriņiem. Un tad, kad mēs sākām spriest par turismu infrastruktūras attīstīšanu, Igauni teica, mīļie kaimiņi, Dieva dēļ netaisiet tā, ņemiet vērā mūsu slikto pieredzi, labāk izveidojiet infrastruktūru kaut kur maliņā, bet nebiedējiet tos putnus pavisam projām. Un mēs viņiem paklausījām, joprojām mums pierobežā ir Igauņu gārgalas, kuras jau tagad droši vien ir pieņēmuši Latvijas pilsonību. Tā mēs sadarbojamies un dzīvojam. Pirms purvā tiks veikti kādi darbi, būvēti dambi un mainīts ūdens līmenis, zinātnieku grupa veic apjomīgu izpēti.
Mēs arī ļoti smalki izrēķinām, kādus augstumā, cik daudz šos te damjus vajag. Un šim te nolūkam mēs izmantojam visas pieejamās mūsdienu tehnoloģijas. Tas ir, vārdu sakot, sākot ar hidroloģiskajiem, hidroģeoloģiskajiem pētījumiem un beidzot ar lāzerskanēšanas datiem, ko mēs ļoti plaši izmantojam, gatavojot 3-dimensiju modeļus, kuri savukārt atkal ļoti palīdz mums izprast šo te purva reljefu, mikroreljefu un saprast, kur un kādas plūsmas uz kuru pusi notiek. Mēs kā cilvēki savā evolūcijā esam iemācījušies daudz dažādas lietas, tehnoloģiskas lietas, un viena no tām ir, kā mēs varam apskatīties uz dabu no augšas. Un šim nolūkam mēs varam izmantot dronus, lidmašīnas, satelītus un tam līdzīgi. Un tad arī mūsu rīcībā ir lidmašīna, kurā mēs esam ielikuši iekšā daudz dažādus sensorus, lai varētu ievākt datus no augšas, respektīvi gūt šo te putna skatu punktu. Un mums lidmašīnā ir instalēti gan spektrālie sensori, gan lidars. Šie te lāzerskanēšanas dati un 3-dimensiju reljefa modeļi ļoti atvieglo šo te darbu, jo tie ļauj analizēt situāciju tādā līmenī, kādā mēs to nevarējām darīt, teiksim, kaut kādus 15-20 gadus atpakaļ. Lai saprastu, kas notiek pašā purvā, kā un kāpēc mainās ūdens līmenis, zinātniekiem ir jāiekļūst tā neredzamajā daļā, zem zemes. Tāpēc īpašās vietās tiek ierīkoti ūdens līmeņa monitoringa urbumi. Tiem būs jāsniedz atbildes uz daudziem pētnieku jautājumiem. Ko nozīmē šis te monitoringa urbums? Tā ir vienkārši tāda polivinilchlorīda, tautā viņu parasti sauc PVC caurulīte, kura ir kaut kur 40–50 mm diametrā. Tātad viņā tiek veidota perforācija lejas daļā, tātad uzlikts kaut kāds siets, un šī te caurulīte ir ievietota kūdras slānī. Ūdens līmenis tātad mainoties purvā, caur šo te perforāciju arī viņš mainās tajā caurulītē. Un mērot līmeni caurulītē mēs varam pateikt, kā tas notiek izmaiņas purvā. Sadarbībā ar Latvijas Lauksaimniecības universitāti ziemeļu purvu pētījumā tiek izmantoti šobrīd modernākie hidroloģijas datu iegūšanas instrumenti. Pašlaik ir izveidot tādi elektroniskas ierīces, maziņi instrumenti, kur varbūt 10 centimetri ir tikai kāds, kuru var ielikt šajā te caurulītē zem ūdens līmeņa un aizmirst uz 2 gadiem. Viņš pats reģistrē visu šo te līmeni, viņš reģistrē temperatūru un visu ierakstā savā atmiņā. Šīs te ierīces parasti viņas sauc par loggeriem, jeb latviski varbūt pašrakstītājiem, kas saglabā un uzkrāja šos te datus. Ja mēs ar rokām varētu mērīt kaut kur, teiksim, reizi nedēļā, tad pašlaik mums šie te mērījumi notiek x stundu. Tātad vienā diennaktī 24 mērījumi, un jūs varat parēķināt mierīgi, cik tad sanāks gadā un mēnesī attiecīgi. Vārdu sakot, mēs varam fiksēt arī šīs te mikroizmaiņas, kas notiek diennakts laikā. Māras Pakalnes zinātnieku grupa LIFE projekta Mitrāja ietvaros sadarbojas arī ar Latvijas Universitātes Geogrāfijas un zemes zinātņu fakultātes studentiem, kuri fakultātes laboratorijā palīdz veikt iegūto kūdras paraugu analīzi. Attiecībā uz dalību šādā projektā tas ir pozitīvi un tikai pozitīvi, jo studenti gan iegūst iemaņas, gan lauka, gan arī laboratorijas pētījumus, gan arī vienkārši nostiprina tās iemaņas, kas viņiem jau ir bijušas iepriekš. Viņi salīdzina, kādi kūdras slāņi ir vienā purvā bijuši, kādi ir otrā, kā mainās sadalīšanās pakāpe pat nelielā attālumā purvos. Un arī, teiksim, tātad ziemeļu purvos viņiem bija laba pieredze, gan piedalīties lauka darbos, gan arī, kad paraugus atvedām uz šejien, uz laboratoriju. Mēs, protams, viņus kopā analizējām, diskutējām, pārunājām. Nevarētu teikt, ka ir kaut kas īpašs, unikāls, atklāts jauns, bet tieši tas, kad ir šie detālie pētījumi, arī parādās precīzākas ziņas gan par paleoveģetācijas attīstību, gan par kūdras uzkrāšanās intensitāti, gan arī par klimata izmaiņām. Taču ne tikai modernās tehnoloģijas palīdz kvalitatīvāk veikt purvu apsaimniekošanu. Projekta norises gaitā tika apsekotas jau iepriekšējos LIFE projektos ar labiem panākumiem apsaimniekotās purvu teritorijas. Tā teikt, pārņemta vietējā labā pieredze.
Bet kāds varētu būt ideālais purvu apsaimniekošanas modelis? Es domāju, ka ideāli ir tā, ka mēs stabilizējam šo līmeni un šis grāvis sāk pamazām pildīties ar svagniem, kā mēs to redzam, piemēram, šeit šodien Melnā ezera purvā. Un līdz ar to ūdens ir saglabāts jau, un ja kūdras aizprotu uzbūvēti pareizi, tad tas efekts ir tūlītējs. Faktiski nedēļas laikā jau ir ūdens saglabājies purvā, ja viņš tiek saturēts šajā grāvī, un pamazām tad ūdens izlīdzinās purva ekosistēmā. Pamazām. Jā, te atliek tikai piekrist Māras Pakalnes teiktajam. Ekosistēmas darbības režīma atjaunošana nav ātrs process. Taču provizoriskie dati ir optimistiski un liecina, ka apsaimniekošanas darbi ir ritējuši veiksmīgi. Lai mazinātu susināšanas ietekmi, 2018. gadā uz meliorācijas grāviem ir izbūvēti 23 aizsprosti, kas kavē ūdens aizplūšanu no purva, stabilizējot purva hidroloģisko režīmu un sekmējot biotopu atjaunošanos. Šis dabas liegums aptver Ziemeļlatvijā lielāko augsto purvu kompleksu ar 5 lieliem un 3 mazākiem augstiem purviem. Pašlaik purvos stabilas populācijas veido retas un aizsargājamas augu sugas, pundurbērs un ciņu mazmeldrs. Tāpat purvu biotopi ir nozīmīga līgzdošanas vai barošanās vieta putnu sugām. Dabas liegums Ziemeļpurvi ir uzskatāms par vienu no svarīgākajām Latvijā esošajām zosu atpūtas vietām purvos, to migrācijas trasē. Dabas lieguma purvi ir arī ļoti nozīmīgi kā mēģņu riestu teritorijas. Tāpēc to saglabāšanai un aizsardzībai ir milzīga nozīme Latvijas, Eiropas un arī pasaules dabas kontekstā.